Re, viss ēters ir te! Bet lēnā tempā un ne visos posmos uzreiz atsākušies darbi veloceļa centra Siepniekkalns izbūvē. Veloceliņu pašvaldība solīja pabeigt jau līdz pagājušā gada beigām, taču tas netika izdarīts. Darba noslēgšanas termiņš tagad pārcelts līdz vasaras vidum, tas laikapstākļu dēļ vairāk Vitāna Strate. Šis ir viens posms no vairākus kilometrus garā veloceliņa, kura mērķis ir savienot galvaspilsētas centru ar Ziepniekkalnu. Pēc iedzīvotāju teiktā nesen, ka būvdarbi ir atsākušies, taču līdz gatavam veloceliņam vēl tālu. Ļoti sen un ļoti ilgi. Jā, varēja ātrāk. Viņi teica, ka būs veloceliņš, bet jūs redziet, apskatieties, ne tur nepieiet, nekur, bet neko neliek, redziet. Jau pagājis, jau drīz rudens atkal būs, bet neko nedara, jūs redziet paši. Bet pavisam kluss un pamests citā ceļa posmā vienības gatvē pie bērnu slimnīcas, kur pašā būvniecības sākuma posmā pret koku iznīcināšanu un veloceļa izbūvi tieši Kastaņolejā iestājās dažādi aktīvisti. Laurai, noraugoties uz iesāktajiem darbiem, sēsties pie velosipēdas stūras negribas. Ceļus ir jāremontē. Mani ļoti uztrauc mūsu ceļu stāvoklis, mūsu remontdarbi, kuri nav pabeigušies ļoti daudzās vietās. Skatāmies, pārdzīvojam un gaidam, kad tas viss mainīsies beidzot. Es nevaru, kā redzat, nevaru. Darbus šeit apņēmies veikt Sijā Binders. Uzņēmumā informē, ka darbi atsākt šī mēneša sākumā. Sākotnējais darbu turpināšanas termiņš bija aprīļa vidus, taču būvdarbiem tobrīd bija nelabvēlīgi laika apstākļi. Šobrīd objektā strādā brigādes, kas demontē vecās konstrukcijas, būvē jaunās, notiek bruģēšanas un apzaļumošanas darbi. Un pēc tam varēs ķerties klāt lietus ūdens kanalizācijas izbūvei. Rīgas domē atklājas sākotnēji projektu patiesi bijis ieplānots paspēt pabeigt vēl pagājušā gada decembrī. Tas būtu gan iedzīvotājiem mērtāk, gan domēji lētāk. Taču laikapstākļi bijuši nelabvēlīgi un tāpēc ņemta pauze. Sākotnēji tajā brīdī, kad pagājušajā rudenī iestājās šie nelabvēlīgie laikapstākļi, bija skaidrs, ka termiņš pagarinās. Līgumā tāda opcija bija paredzēta un tā ir ierasta praksa ceļa būvē. Attiecībā uz sadārdzinājumiem, protams, mēs sagaidām arī, ka šajā objektā varētu parādīties kaut kāda papildus summa saistībā ar kara darbību Ukrainā. Pašlaik domi sola, ka veloceliņu iedzīvotāji varēs sākt izmantot vasaras vidū. Vitāns Stratēns Kupčs, Latvijas televīzija.